Re! Viss ēters ir te! 2 vientuļi cilvēki satiekas tumsā. Viens grib pirkt, otrs pārdot. Bet ko tieši? Franču modernās dramaturģijas meistars Bernārs Marī Koltes to atstāja abu varoņu ziņā. Viņu tieksmē komunicēt un saglabāt distanci. Krievu režisors Timofejs Kuļaviņš šo lūgu ar nosaukumu Kokvilnas lauku vientulībā ir iestudējis uz Dailes teātra skatuves. Tā ir lūga diviem aktieriem, turklāt sarežģīta, jo prasa risināt un meklēt iestudēšanas koncepciju. Sarežģīts ir arī teksts, to nav vienkārši lasīt un iemācīties. Šo lūgu es zinu jau aptuveni 10 gadus un pirmajā izlasīšanas reizē tā man iepatikās intuitīvā sajūta līmenī. Pieklusinātā vidē un slepjoties aiz alegoriju plūsmas tekstā, aktieriem ir jāizspēlē cilvēcīgās vājības un kaislības. Ar šo aktieru meistarības izaicinājumu lieliski tiek galā divas teātra un kino zvaigznes – lietuviešu aktrise Ingeborga Dapkunaite un divu Oskaru nominants Džons Malkovičs. Mans varonis ir persona, kurš kautrējas izpaust savas vēlmes. Manuprāt, vairāk vai mazāk daudzi cilvēki tā jūtas. Tāpēc šis varonis ir īsts cilvēks, nevis simbolisks. Manuprāt, lūga ir par aizliegtām vēlmēm un pretrunām cilvēka dabā. Patiesībā es nevaru noraksturot savu varoni. Es spēlēju to, kas man dots. Šī varona sastāv no lielas komandas paveiktā. Es esmu tikai kā loks, kuru jūs redzat uz skatuves, bet kuri ir radījuši daudzi cilvēki. 30 gadu laikā Ingeborga Dapkunaite un Džons Malkovičs kopā ir piedalījušies vairākos projektos. Tieši tādēļ, kad režisors uzrunāja aktrisi piedalīties šajā izrādē, viņu uzaicināja arī Malkoviču. Pazīstams ar vairākām Hollywoods vēsturē iegājušām lomām, viņš neslēpa savu mīlestību skatuvei. Es esmu sācis ar teātri un režiju teātrī, un vienmēr esmu apsvēris to darīt vēl. Darbs filmās ir kā mūziķim, pianistam, kurš kļūst pazīstams spēlējot saksofonu. Bet man patīk abas šīs lietas, kaut arī esmu nācis no teātra. Dailes teātrī notiek šī iestudējuma pasaules pirmizrāde. Kokvilnas lauku vientulībā šeit būs nospēlēts 4 reizes. Un tad iestudējums dosies tūrē uz citiem teātriem ārpus Latvijas. Jānis Lācis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.